Mīlas priesteriens no Austrumeiropas nedēļu nogalēs izmanto lētos avio reisus, lai dotos piepelnīties uz Itāliju, Šveici un citām Eiropas valstīm, bet pirmdienas rītos prostitūtus ar čaukstošām eiro banknotēm somās steidz uz pirmajiem reisiem, lai atgrieztos mājās. Šādu tendenci pamanījusi Itālijas policija. Naudas daudzums, ko sev līdz aizved prostitūtus, visticamāk nav mazs. Izsaukumus no klientiem Eiropā pieņem arī vieglas uzvedības sievietes no Latvijas. Kā dzīst policija, Latvijā seksuālo pakalpojumu sniegšana samazinās. Temat turpina Judita Čunka. Bergamo lidostas kontroles zonā pirmdienas rītos tagad strādā galvenokārt sievietes, jo biežāk ir jāpārmeklē tieši sieviešu kārtas pasažieris. Kā Itāļu laikrakstam pastāstījis Itālijas finanšu policijas pārstāvis, pavasaros katru nedēļas nogali Bergamo lidostā vidēji ierodas 25 līdz 30 vieglas uzvedības sievietes. Ceļojot vienatnē vai divatā, tās esot dārgās prostitūtes, kuras atbrauc uz divām, trim dienām, uz Milānu un Šveici. Pilsētas, no kurām prostitūtes atlidojot, vienmēr esot vienas un tās pašas – Kijeva, Lvova, Bukareste, Sofija, Varšava, Viļņa. Seks par naudu šodien funkcionē tieši tā – mājās. Vīriešiem vairs nav vajadzības braukt piedzīvojumu meklējumos uz Ungāriju, Rumāniju vai Ukrainu. Tagad meitenes atbrauc uz Itāliju, izmantojot lētos reisus. Sistēma atstrādāta. Tā raksta avīze La Stampa. Visticamāk uz Itāliju un citām Eiropas valstīm brīvdienās piepelnīties dodas arī prostitūtes no Latvijas. Tā var secināt, apskatot kādu pakalpojumu lapu internetā, kur klienti izvēlēja piedāvāts arī meitenes no Latvijas. Tarifs ap 1,5 tūkstoši eiro, samaksa skaidrā naudā, lidojumu apmaksā pasūtītājs. Jā, persona, kā privāta persona dodas individuāli sniegt seksuālos pakalpojumus, ja tad, protams, ka tas mūsu valstī nav aizliegts, un tad jau sanāktu, ka mums katrs ceļotājs ir jāpārbauda un jāprasa mērķis, kur viņš dodās. Otra lieta ir, ar ko arī strādā policija, tie ir šie te vervētāji, kas meklē personas, kas nodarbojas ar seksuālu pakalpojumu sniegšanu. Šīs te darbības būt par starpnieku, pelnīt uz šo te prostitūtu rēķina, tā ir krimināla sodāma. Pērn Latvijā policija ierosinājusi 10 kriminālu procesus par personu vervēšanu nosūtīšanai seksuālai izmantošanai, vēl 10 par sutenerismu, un 2 krimināli procesi sākti par cilvēku tirzniecību. Pārtraukta 4 suteneru grupu darbība. Grupējumi bija izveidojuši Latvijā 7 bordeļus, kas darbojās zem masāžas salonu izkārtnes. Pērn nav konstatēts prostitūcijā iesaistītas mazgadīgas personas. Vienu kriminālu procesu izmeklē Grieķijas policija. Tur bija 2 personas no Latvijas, kas, nu šis ir bijis cilvēku tirzniecības gadījums, tur joprojām notiek izmeklēšana, tāpēc sīkās niansēs man īsti tiesība nav stāstīt, jo krimināla procesa un izmeklēšana ir Grieķijā. Samazinās tā tendence, kā personas apzināti tiek mānītas, lai nosūtītu, ja tālāk vai pat sliktākajā gadījumā, ja nokļūstot verdzībā, seksuālā verdzībā, šie te gadījumi ir krietni maz. Kā norāda Itāļu laikraksts, Austrumeiropas prostitūtu lidojumu nedēļas nogalēs uz Itāliju sākšies pēc tam, kad pieņemts likums, kas atļauj no Eiropas Savienības izvest, nedeklarējot naudas summas līdz 10 000 eiro. Par summu, kas pārsniedz atļauto daudzumu Itālijā, iekasē soda naudu 10 līdz 50% apmērā. Soda naudās 2012. Gadā Bergamo lidostā iekasēta 1,7 miljonu eiro. Tas ir par 500% vairāk nekā 2011. Gadā. Katrā 4. Gadījumā pieķertā ar nedeklarētu naudu bijusi meiteni no Austrumeiropas. Atgriežoties Rīgā, prostitūtus par savu naudu var neraizēties, jo ceļojot Eiropas Savienības robežās, skaidra nauda nav jādeklarē. Muitas amatpersonai nav nekādu tiesību viņai šo naudu, nezinu, vai personu aizturēt, vai viņai šo naudu atņemt, vai sastādīt kādu pārkāpumu aktu, jo tas nav pārkāpums saskaņā ar noteikumiem, kas regulē šo te kārtību, kādos gadījumos ir vai nav jādeklarē skaidra nauda. Par skaidras naudas plūsmu caur Rīgas lidostu var spriest vien no tā, cik deklarācija ir aizpildītas un no summām, kas bijušas somās pieķertajiem pasažieriem. Pērn fiksēti 22 gadījumi, kad nauda vesta neuzrādot deklarācijā. Kopējā summa bijusi 1,3 miljoni latu. Pērn nodeklarēta vairāk kā 80 miljonu eiro, kas tika pārdota.
tātad skaidrā naudā pārvesti no Latvijas izbraucot uz trešām valstīm vai iebraucot Latvijā no trešajām valstīm. Vairāk iesniegts tieši iebraucot Latvijā no trešām valstīm, savukārt summas ziņā lielākas summas ir deklarētas izbraucot no Latvijas. Eksperti neizslēdz, ka daļai naudas varētu būt nelegāla izcelsme, tostarp arī no prostitūcijas. Valsts ieņēmumu dienests atzīst, šobrīd sots par nedeklarēšanu ir minimāls līdz 200 latiem, un persona, kas ved lielas naudas, daudz neriskē, ja neuzrāda naudu. Ieņēmumu dienests atkārtot valdībā iesniedzis grozījumus administratīvo pārkāpumu kodeksā, paredzot sodu līdz 500 latiem un naudas konfiskāciju, ja ir pamatots aizdomas, ka tā apzināti vesta slepus vai tā ir nelegāla izcelsme. Judita Čunkainis, Skupčs, Latvijas televīzija.